Šogad guva šķirne Latvijas brūnās vinu savu simtgadi. Ciltsgrāmatas, kas saglabājušās no 1922. Gada, liek domāt, ka tā tika selekcionēta Madonas nodeve Stienas pagastā. Pētnieki gan izvirza vairākas teorijas, taču pieejamie dokumenti liecina par iespējamiem šķirnes pirmsākumiem tieši šeit. 1911. Gadā Kārļa Zeltiņa saimniecībā Mežanži kopā ar profesoru Jāni Vārsbergu tika atvests no Dānijas bullis Pauls Eskilds, un no viņa tad radās arī pirmās gotiņas Līva un Zvaigzne, kuras vēlāk tika ierakstītas arī ciltslietu grāmatās. Latvijas brūnie dzīvnieki ir cēlušies ļoti senā pagātnē, un visticamāk arī tas ir Vidzemes reģions, kur visvairāk viņi ir bijuši, bet tieši konkrēta vieta norādīt ir ļoti grūti, jo pirmajās ciltsgrāmatās, kas ir rakstīts, ir informācija par vairākiem simtiem gadu pirms šķirnes piešķiršanas, tā kā ļoti, ļoti senas pagātnes, vienkārši trūkst informācijas, lai tieši pateikt, ka tā būtu Vestiena, bet ticams, ka ļoti daudz šo dzīvnieku arī bijuši šajā pagastā un arī liela ietekme nāk tieši no šīs reģiona vietas. Viennozīmīgi Vestiena ir viena no vadošajām vietām, kur ir radītas dažādas gotiņu šķirnes, jo jau 1908. Gadā Vestienā tika radīta lauksaimniecības lopu pāraudzības biedrība, kura bija pati pirmā Latvijā. Mums Vestienā vispār bija 8 piena savākšanas punkti. Bija 3 pienotavas, kamēr gala rezultātā izveidoja vienu lielu, un ļoti daudz gāja eksporta sviests, sāka ražot arī pūdētos sierus, bija arī siera ražotnes, tā kā viss notika. Kādreiz. Lai godinātu novadnieku ieguldījumu Latvijas tautsaimniecībā, kā arī akcentētu vienu no mūsu tautas nacionālajām vērtībām brūno govi, Vestienā izvadīts pasākums, kuru rīkoja pagasta pārvalde sadarbībā ar zemnieku saimniecību Druvas un Sijā Zēra farmu. Es ļoti priecājos, ka brūnā gotiņa ir atzīta un ka viņa ir manā skatījumā vislabākā. Vislabākā, jo es visu mūžu, kopš es atceros, un es vispār esmu ar brūnās gotiņas pienu izaugus, jo es esmu karalaika bērns, un mamma man ir krūti nebaroja, mani audzināja gotiņa. Pateicība un svētība viņai. Šī Latvijas brūnā govs ir mūsu Latvijas tautas bagātība, nacionālā bagātība. Un viņa būtu jārūpējās, lai viņa arī būtu mūsu nākošajām paaudzēm nododama, jo pēc visas tās informācijas, kas mums bija pieejamas ciltsrakstos, tad viņa ietekme ir pārējās arī citās kaimiņu valstīs, un tad ļoti nozīmīga šī šķirne. Vislielākā Latvijas brūno govju populācija tika uzskaitīta 1980. Gadā, teju 142 tūkstoši lielopu. Šobrīd tie ir nepilni 200, līdz ar to šķirne, ar kuru lepojās mūsu senči, ir apdraudēta. Šodien saimniekošanas apstākļi prasa pelnīt naudu. Jaunajām šķirnēm kā Holstein šķirne, protams, var slaukt vairāk, slaukt intensīvāk, kaut gan jaunās paaudzes Latvijas brūnās govis pilnīgi līdzvērtīgas Holsteiniem, bet šīs vecākās paaudzes govis, kas mums ir saglabātas neizmainītas, kādas viņas bija 80. Gados, dos vairāk šos te labāko saturrādītājus, bet viņus neizvēlās tik daudz un tik plaši audzēt, kā tās govis, kas dod 2 vai 3 reizes pat vairāk piena. Mazāks izslaukums, bet lielāks tauku procents, ilgmūžība, izturība – tās ir īpašības, kuras uzsver šķirnes pētnieki, tostarp Madonas notpētniecības un mākslas muzejā. Latvijas laikā, kā zināms, mēs orientējāmies uz sviesta ražošanu, un tas bija ļoti svarīgi, ar to jau Latvijas brūnā gotiņa ir īpaša, ka salīdzinot ar citām šķirnēm, ar kurām arī veica krustojums, kamēr veidoja šķirni, Latvijas brūnējai gotiņai bija augsts piena tauku saturs un olbaltumvielu līmenis pienā. Tāpēc viņas bija īpaši vērtīgas un to arī atzina ne tikai Latvijā, bet arī ārzemēs. No muzeja arhīvu materiāliem tapusi arī izstāde, kur līdz ar citām vēsturiskajām liecībām skatām arī naudas zīme, uz kuras attēlots Madonas noda Kraukļa saimniecības Īvāni brūnās govis. Kopumā materiālu par brūnajām gotiņām mums ir diezgan daudz. Lai gan jāsaka, ka plašāks materiāls ir par Latvijas brīvo valsts laiku, tad ir starpkaru periodu. Lai cik dīvaini tas nebūtu, par padomju laiku nemaz tik daudz nav, un pavisam maz materiāli ir īstenībā par mūsdienām. Tā kā jāpriecājās par vēstieniešiem, kas mēģina uzturēt šo te savu brūnās gotiņas aizsācēju godu. Šobrīd Latvijas brūno lielākoties aizstāja Holšteinas šķirne. Speciālisti lēš, ka izzušana ietekmējusi arī mazo piemājas saimniecību likvidācija. Kā uzsver Latvijas Holšteinas šķirnes lopaudzētāju asociācija, lielāks izslaukums un brūnā govs nav savienojami jēdzieni. Šķirne kā tāda vajag saglabāt.
un veltīt tam tos kaut kādus tos daļu no tā, lai viņi ir kā, nu, kā genofons, kā muzeja eksponāts un tādlīdzīgi. Mums nevajag veidot tā, ka katram, tāpēc, ka mēs esam latvieši, būtu jātur Latvijas brūnā. Lai varētu būt konkurēt spējīgi piena tirgu ar šo šķirni ir grūti, bet radošumā ar viņu var cilvēki atrast savu nišu. Tādu ir atradis arī Artūrs Vīla Bērziņš, kura saimniecībā Vestienā ganās četras Latvijas brūnās gotiņas. Kopā ar sievu Inesi viņi ir izveidojuši piena pārstrādes cehu. Zīmīgi, ka Artūrs ir selekcionāra Kārļa Zeltiņa mazmazdēls, taču līdz ar vēsturisko saikni par labu brūnaļām saimnieki lēmuši arī šīs šķirnes īpašību dēļ. To, ko es redzu, kas notiek aiz šiem lieliem smagiem lopiem, jā, kad nu, tur viņi vienkārši kā iznīcinātāji iet zeme, pazūd zāli, pazūd. Tāpēc mazās gotiņas. Vecā mātei bija, gan manai vecā mātei, gan Artūra vecā mātei un mammai tās brūnās gotiņas. Nu, viņas ir patīkamas, viņas ir maziņas, salīdzinoši ar lielajām gaļas lopiem. Jā, un mīlīgas. Mēs mazliet piestrādājām pie barošanas un pie mazliet pie tiem mikroelementiem vairāk. Un izslaukums pašlaik ir ļoti labs. Mums ir tāpat 30 litri dienā no gotiņas, un tas ir ļoti daudz priekš brūnās gotiņas. Latvijas brūnā govs ir ļoti raksturīga ar to, ka viņa ir stipra veselība. Viņai ir liels mūža ilgums. Mums pats govis dzīvo, arī šodien mēs redzam šeit govi, kurai ir 15 gadi. Šīs govis spēj parūpēties par savu veselību. Ja? Viņas varbūt nedaudz samazinās pienu, ja viņam kaut kas trūks, bet viņas dzīvos un viņas izturēs, un tas ir raksturīgs viņiem. Jāpiebilst, ka pat Lapan par brūno goju turēšanu un šķirnes saglabāšanu valsts maksā atbalstu, taču interese no Latvijas saimniekiem un arī ārzemēm nesot liela. Taču kā uzsver Artūrs un Inese, vērtība ir pārbaudītās lietās, un kamēr vien strēlniekos nodarbosies un piena pārstrādi, viņu sētā būs Latvijas brūnā govs. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.